Šīs ir pieci. Labrīt, Kārli Bumestēni! Labrīt! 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 Dāma un kungi! Dāma vispār tik satraukti, kopš uzzināju, ka tu nāks ciemos. Un šeit mēs kādu otrdien pirmo reizi ieminējāmies par to, ka tu nāks... Bet, gluži, ko es arī vienmēr esmu satraukts, kad es ieraugu laika ziņas, tad es vienmēr īpašu uzmanību... Tu vienmēr iedomājies par rīt radio, vai ne? Tajā brīdī, kad ieraugi... Tā vismaz tam, es ceru, tā tam vajadzētu būt. Savukārt, tā, kad tu no rīties līdz radio, tad tu iedomājies par laika ziņām. Jā. Tā, lai tas ir... Lai tas ir... Laika ziņas gan atnāk, vai tu domā vai nedomā, tāpat tas laiks atnāk, kāds viņš ir maita. Tā ir, vai taisnība, ka Briselē latviešu vienmēr man stāsta, ka Briselē ir struntīgāks laiks nekā Latvijā? Nu, es gan jau, ka neesmu tas citīgākais, kuram varētu uzticēties, bet manā laikā īstenībā nekāda vaina nebija. Ziem bija okay? Nu, tādā ziņā, ka ja nav sniegs, tad arī nav sniegs. Nevis tur tā pa vidam. Tu saki, manā laikā tu viss esi... Nu, es tur ir baigi ilgi neesmu bijis, tikai es tur esmu kādi 7, 8, 9 mēneši bijis. Pagaid, bet viss taču tur turpinās. Es īstenībā rīt naktī jau visu gaišu dodos. Ko tu tur īsti dari? Tiem, kas nezinu. Kā, nu bija Džeks tur ar Walter normāli, Morris not over, la, tagad Briselē. Kā to var dabūt gatavu? Ko tu tur dari? Nu, paslīdēji kāja. Nē, es strādāju Roberta Zīles komandā, Eiropas parlamentā, Eiropas konservatīvo un reformistu grupā. Un kas ir tavā dienas kārtībā? Nu, es pieļauju, tu pamosties ap 8:00, nu rīt, tad tu skrien uz to Šūmanu vai kur tur? Jā, nu tas ir Šūmans, jā, ir metro stācija, kur parasti visi melnos uzvalkos kāfi ārā pusdeviņas. Tev arī ir melns uzvalks ar... Jā, nu vietīt man ir vairāk, nav tā, ka tikai viņa. Tev arī savs kabinets ir? Jā. Tādā sakarā man tiešām ir jāpajautā, vai drīkst Instagram bildes aprakstā rakstīt kāža? Raksti. Galvenais, kamēr neraksta Valters, tikmēr ir visi baigi. Tā ir mana specialitāte. Es savukārt Valteru kaitinu. Man liekas, ka pēdējo reizi šo bombas uzspridzināja Eirovīzijas dziesmu konkursu finālu. Tieši jā, ko tu teici. Mēs ar Valteru aprunājām atkal šo stāstu. Tu tiesi līdz Šūmanim, tev ir kabinets. Kas tev ir jādara tajā Briselē? Nu, būtībā man ir... Jāpalīdz mūsu Latvijas Eiropas parlamenta deputātam ikdienas likumdošanas darbos. Bieži vien tas tikai sastās. Tikai likumdošanas darbos vai arī, ja pēkšņi viņam arī ņemšanas? Ja viņam pēkšņi sagribās ļoti garšīgo kafiju tur no tās tūra, tad tev arī jāskrien pakaļ. Pēc idejas man nebūtu nekas pretī to darīt, bet Roberts parasti jau pats to izdara. Aha. Skaidrs. Nu jā, un tad visu dienu tu palīdzi tajā brīdī, kad tā palīdzība ir nepieciešama. Bieži gadās dienas, kad palīdzība nav nepieciešama, kad tu var mierīgi... Tad ir viskaut kādas citas ikdienas darbības, kas ir saistībā ar pašu politisko grupu, varbūt mazāk ar Latvijas deputāti, bet parasti darba dienas, tās jau ir tās dienas, kurās mēs strādājam kopā, jā. Kā Briseles latvieši ir noreaģējuši uz tavu diezgan biežo atrašanos tur? Konči ir? kaut kur kādā bāriņā, nezinu, trešdienas vakarā. Es domāju, ka mēs kaut kad agrāk vai vēlāk ar Aiju aizbrauksim abi Andrejevu un kaut ko tur viņiem uzdziedāsim. Tu tagad ar Aiju gatavo kaut ko tādu lielāku par to vienu dziesmu? Nē, tā dziesma arī ir pietiekami liels notikums, pietiek ar to. Nu, labi. Šodien ir cits jauns liels notikums. Izgan, jā. Otrā dziesma no laiva cikla sesijām Bruknes muižā. Neko nesaprotu no šī teikuma. Es ar nē, tāpēc tas viss prasīja 2,5 gadus. Nopēj, kas tas ir? Nu, stāsts ir pavisam vienkārši. Mēs ar savu grupu pirms nu jau labu laika aizceļojām uz Bruknes muižu. Es biju Bruknes muižā. Esmu biju Bruknes muižā. Ja gudīgi, es negribu šaut neīstajā virzienā Latvijas kartē. Kur tas ir? Tas ir no Bruknes, netālu. Tas ir vecumnieki, bišķi uz leju ar pirkstu. Vecumnieki, un tad tur ir Bauska, un tā kā pa vidu tur tā uz to pusi aptuveni. Apmēram trāpīja. Tā pilsētiņa noteikti, tas ciematiņš noteikti nav šāda veida kartē, kurā tu skaties, tagad to tu varēji atmest. Tur Rundāli ir ļoti netāli. Jā, nu bišķi tuvāk Rīgai, jā. Tur vajadzētu būt smuki ļoti. Es ļoti, ļoti iesaku jums visiem trim un arī radio klausītājiem uz turien aizceļot, jo katru vasaru tur ir, nu es negribu to saukt par festivālu, bet tāda cilvēka kopā sanākšana zem virsrakstu uzcela savu baznīcu, un tur vīri un sievas tiešām ceļ savu baznīcu pavisam vienkārši. Un
Kad viņi būs gatavi? Nu, tas notiek ātrāk nekā es biju gaidījis. Es domāju, ka šoziem jau tur notiks dievkalpojumi, manuprāt, jā. Un līdz ar to, jā, mēs tur aizbraucām un ļoti, ļoti labs draugs, mācītājs Mediņš, kas tur kūrēja tās lietas un mēs ar čaļiem, ar apkrāvušies ar ģitārām, vadiem, kabeļiem, tumbām, datoriem un visu pārējo aizceļojām uz šo mūžu uz kādām divām, trim dienām un ierakstījām tādu kā ciklu. Albumu nē, bet ciklu. Nu, to var saukt arī par albumu, jā, nu tas ir kāds 10-10 cikls, jā. Rakstījā tā kā vecajos laikos visu kopā spēlē? Jā. Oh. Jā. Un šī nu ir otrā dziesma. Pirmā bija pirms jau kāda arī kāda pusotra gada. Labs temps. Jā, nu pavisam neviens no mums zin kā nesteidzās. Uz kurieni gan rudens nu, tāpat pienāks. Jā, un lūk šī ir otrā dziesma, kur patiesībā vēl tas galējais, nu kā moderni mēdz saukt, tas dziesmas masterings vēl ir bišķiņ aizķēries otru pus jūras krastiem, bet pavisam drīz arī tas būs. Līdz ar to šorīt Radio 5 tas būtībā ir nu, pirmā skaņojums, slidākā gadījumā otrā skaņojums. Vai trešā skaņojums. Ar mums viss ok. Paklausīsimies, kā tas izklausās. Kārlis Būmeisters, kad lieti līs 9:25 minūtēs. Toms Brits ticis pie savas dziesmas. Kāds sarakstējis dziesmu par viņu. Par laikaziņu īru. Dārtu būs nākamā piedod. Labi? Ļoti labi. Okay. Gaidīšu. Tur pie vārda. Jā. Kā jūs teicu, Kārlis Būmeisters bija jums ciemos. Jā. Kad lieta līs dziesma, kuru mēs nu pat dzirdējām, ir viņa jaunais superhits. Es to noklausoties pirmo reizi skaidru un gaišu. Paziņoju, ka derēs gan mamām, gan meitām. Līdz ar to... Universāls produkts. Tas nozīmē, ka es nekur tālu no Eirovīzijas, kur Eirovīzijas vakarā britu komentētāji teica, ka mēs valču esam katras sievas mātes sapnis, tad nekur es tālu neesmu ticis par 10 gadiem. Pēc tam dažāda veida sapnis. Viens ir trešdienā, otrs ceturtdienā, piekdienā, un es sestdienā. Tā ir. Dāra riktīgi gribēja kaut ko par politiku ar tevi aprunāt. Nu, tāpēc es tagad slēdzu savu mikrofonu ārā, lūdzu, atstāju jūs divi vietulīgi. Paliec ar mums, paliec. Tu strādājot Eiropas parlamentā, gan jau arī redzi visas šīs prominentās personas, par kurām mēs lasām tikai ziņās un kuru tēlus redzam televizora ekrānos. Domāju par Ždanoku, jā? Arī, bet arī no globālajiem lielajiem spēlētājiem Angela Merkele, Davids Camerons, vai esi ticies ar viņiem? Viņi, godīgi sakot, biežāk ceļo uz pāri ielai esošo māju, ko sauc par Eiropas komisiju. Bet Eiropas parlamentā pēdējais, kas man nāk prātā, nu, slavenais Aleks Cipras, jā, tas bija tas, kurš. Bet tu var tur tā pie Cipram klāt un teikt, ej, Cipras, ušāt ej, pa Cipras. Plecu. Let's make a selfie. Ja godīgi, tas nav atļauts no diplomātijas. Godīgi sakot, to pavisam vienkārši var izdarīt, kaut vai tam pašam Eiropas komisijas priekšsādātājiem, kurš reizēm vienkārši liftā brauc augšā vai lejā. Tas ir Barūzo? Barūzo bija pirms laba laika. Šis ir Junkers. Junkers, jā. Bet ar Cipru bija tā, ka viņam miesas sargu bija, es nezinu, vairāk, man liekas, nekā Madonna un Bono kopā ņemot. Tas bija tā dīvaini. Viņš tāds impulsīvs dabas. No kā viņam bail? Es domāju, ka no visas grieķu tautas, ja tā godīgi sakot. Un no vāciešiem bet, viņa nē, nu bieži vien Eiropas parlamentā ir tāda kā forma, ka tu centies sevi parādīt nevis, piemēram, caur sākot ar kaut kādiem darbiem, bet no ar to ārešķīgo. Tāpat, piemēram, Francijas Nacionālās frontes līdera Marie Le Pen, kas cieši tiek saistīti, kuras partija cieši tiek saistīti arī ar Krievijas interesēm. Arī viņa, manuprāt, ir vienīgā Eiropas parlamenta deputāte, kas tiešām ikdienā pa parlamenta gaiteņiem staigā ar miesasargiem, kas ir diezgan dīvaini.
Jā, tāda lēdija. Tu par jau pieminēto Junkeru bija interesanti, kad Latvijā mums bija prezidentūra un notika svinīgas pieņemšanas un preses konferences. Es ceru, ka tas bija Junkers, ka es tagad kaut ko nejaucu, bet viņam bija ļoti īpatnēja sasveicināšanās manieri. Viņš jā, iepliķēja pa seju. Jā. No otram cilvēkam tur tā uzsīt pa plecu, iepliķēja pa seju, tas tā normāli? Nu, no viens puses. Jo daudz brīnījās, kāpēc Junkers pliķēja pa seju, jo tas bija tiešām pa seju otram vīrietim. Rietuma Eiropā, it sevišķi Francijā, tā apusējā vīriešu kopstīšanās ir diezgan pieņemta lieta, un es arī tajā nesaskatu neko sliktu, jo es atrodos tajā zemē. Bet, ja Latvijas prezidentūras noskaņā būtībā vienīgais, kas pasaules mēdījos parādās saistībā ar Latvijas prezidentūru, ir tas, kā Junkers tur vienu otru ir sauc dīvainos vārdos un iepliķējis, tas atkal ir skumi, diemžēl, manuprāt. Nu, no otras puses, man liekas, ka nav ziņu reizēm. Man ir laba ziņa, nu. nu mums tā, vismaz interesantajām tā, ziņām nodar kaut kas tāds kā, materiāls. Kā tev ar franču valodu par la parlez-vous français? Je m'appelle Claude. Un visi. Savējie sapratīs. ar baguette. Ne, nu būtībā darbs tur notiek angļu valodā, bieži vien arī latviešu valodā, bet es esmu stingri apņēmies nākamajā reizē, ka mēs šeit tiekamies. Citu dūri uz galda, kā teica Grodums, un es pateikšu kaut ko vairāk. Nē, es daudz maz saprotu, ko man saka, un kaut ko izlasīt arī varu. Es gal galā arī biju mācījies vēl maģistratūras laika arī Francijā, bet ar to runāšanu, nu neesmu piekopis, bet tas ir jādara, ja tu dzīvoji sevišķi citā valstī. Tu pieminēji prezidentūru un Latvijā iepriekšējo pusgadu. Kā tu to visu vērtē? Sanāca mums vai nesanāca? No tās puses skatoties. Jā, tev kā iesaistītajai personai. Nu, globāli ir žēl, ka Latvijas valdība kā prioritāti izvēlējās šo te Austrumu partnerības samitu, kurš tā arī tika virzīts, ka šis nu būs kā notikums numur viens, kura izskaņā, diemžēl, neizdevās panākt iecerēto. Un līdz ar to tās mīles ir saglabājušās. Bet tīri tehniski no likumdošanas procesa, kas ikdienā notiek, vienalga, kura dalība valsts tajā dienā prezidētu, šīti likumdošanas procesa miedarbības starp Eiropas parlamentu un Eiropas padomu, tas norisinājās ļoti labi. Tā arī ir dzirdēts no lielākās daļas deputātu un iesaistīto politikas veidotāju. Tas, ko mums bieži vien nevis noklusē, bet tas, ko cilvēki nezin, jūs tur tajā Briselē esat arī diezgan liela vizionāri. Nu, man vismaz ir radusies tāda sajūta, tad, kad iedziļinās visos tajos procesos, likumdošanā un vispār tajā domā, kas tur valda, ļoti daudz jūsu dienas kārtībā, to galveno cilvēku dienas kārtībā ir plāni par to, kas notiks tuvākajā laikā, kas varētu notikt tuvāko 5 gadu laikā, tuvāko 10 gadu laikā, un īstenībā jūs esat daudz vairāk informēti par to, kāda ir tā vīzija, uz kuriem mēs ejam, nekā dažam labam, kurš pamostās ceturtdienas rītā un domā, vai tad mēs kaut kur ejam, visi tāpat vien ir. Uz kuriem mēs ejam? Kā tev šķiet, kā izskatās nākamie 2-3 gadi? Milzīgās bailes no Krievijas joprojām šeit informācijas telpā joprojām ir. Viņas mēs dzirdam katru dienu mēs par to lasam. Un beidzot, šīs bailes ir piemeklējušas arī pārējās 20, nu tā tad, cik 5-3 valstis Eiropā. Pakomentē, kas šajā sakarā vai pamatotas bailes? Kas šajā sakarā notiek? Jā, nē, nu... Pirms vēl es tur strādāju uz Baltijas valstu, es negribu teikt deputātiem, bet pārstāvjiem globāli. Skatījās, ka ja ir saruna par Krieviju, jūs veču tur pārspīlēt. Labi, jūs tur, jums tur sāpīgs temats ir. Šobrīd man pašam bez maz vai gribas uztaisīt tēkreklu, jo piekdienās var parlamentā iet ar tēkreklu, tas ir tās brīvās dienas. Ar tēkreklus, kur uzrakstīts ir I told you so, vai kaut ko tam līdzīgi, jo aizvien biežāk, ja tu ar nepazīstamiem cilvēkiem sarunās pasaka, ka tu esi no Latvijas, tad pirmais jautājums, pastāst, kas tur notiek ar tiem Krieviem, ar Krieviju. Līdz ar to, tās bailes ir, bet interesanti ir vērot, kā, manuprāt, Eiropas Savienības lielākais strateģiskais partneris Amerikas Savienotās valstis šo visu bīdi kopā ar Eiropu. Tas ir interesanti. Bet runājot par 2-3 vai 10 vai 15 gadiem, tā vīzija, kuru man negribētos piedzīvot, ir, ka mēs, kā Eiropas Savienība, ieslīkstam tādā dziļākā federālismā. Bet es to velk? Nu...
dažas Eiropas Savienības valsts un to valdošās partijas to uzskata, jā, ka tas varētu būt ok. Protams, ir virkna valsts, tā skaitā nozīmīgie briti un konservatīvie, kas uzskata, ka nu, tas nav pareizais ceļš, kā attīstīties. Kas arī man šķiet, ka nu, es tomēr gribētu palikt dzīvot Latvijā, kā Latvijā, nevis kā vienā no 28 vai 9 tajā brīdī Eiropas Savienības štatiem, guberņām. Apgabaliem. Nu skaidrs, vienot sakot, vēl daudz lēmumi un daudz cīņas ir jāizcīna. Jā, nu es godīgi sakot ar nepacietību gaidu, man liekas, ka 1. Janvārī vai 1. Aprīlī jau iesākās tas posms, ka viesabunēšanas tarifi kļūst vēl zemāki. Jā, par to mēs esam dzirdējuši, jā, un kaut kas arī tur ar internetu būšot patīkamāks. Jā, un ar 2017. Gadu, ja es nemaldos, tad viesabunēšanas tarifi tiks atcelti kā tādi. Vispār? Jā. Un tu varēsi dzīvot mierīgi vienalga, kurā valstī. Ja mēs, mēs neko Latvijā, bet tad visi gribēs Latvijā noslēgt telefonu līgumus, jo mēs esam vienīgā valsts, kur man šķiet, mēs par sarunām vispār nu, jau kādu labu laiku. Tādēļ jau tā viesabunēšanas atcelšanas politikas veidošana iet gadu gadiem, lai panāktu kompromisu gan starp, kā teikt, parlamenta pārstāvēto tautas viedokli un padomes pārstāvēto valstu viedokli, ņemot vērā, ka valstu viedokli bieži vien veido arī korporācijas. Kārlis Būmeisters ir pirmais Latvijas mūziķis, ar kuru mēs varam parunāt gan par mūziku, gan par politiku. Un tas ir baigi feini. Kārlim ir jauns gabals, to sauc, kad lieta līs. Mēs to noklausījāmies pirmo reizi pirms maz mirkļa. Drīz klausīsimies atkal vēlreiz pēc tam. Tā tas radio. Man prieks. Tā tas radio, Kārli, dar. Noteikti satiekamies vēl kādu reizi. Nu, līdzīgi. Viņš pa mūziku, un tad bišķi par pārējām. Jā, daudz palika neizjautāts. Tur gan par bēgļu jautājumu, gan par... ASV brīvās tirdzniecības līgumu, piensaimnieki arī, jā. Tas ir nākamais, kurā es arī kļūdies. Es drīkstu jaukt visus vārdus, visu mūžu. Nu jā, un tad nu, noslēgsim ar kotām un ar mūziku un ar autortiesībām. Jā, bet to visu nākamreiz, nākamajā sarunā. Paldies, ka uzveicinājāt. Paldies. Nav par ko. Kārlis Būmeisters šajā rītā ciemos pie mums. Jā, lai garšīga šokolāde. Nu, ko citu, lai tev... Šokolāde vajagot dot stjuartiem lidmašīnās. Man liekas, ka ir pienācis laiks izmēģināt to espresso automātu, ko tu tur cītīgi pirms mūsu sarunas. Tev? Jā, man. Jā, to mēs varam. Tā nebija runāts. to mēs noteikti varam izdarīt. Bet, un Uldi izstāst, pēc tam, kamēr Dāri lasīs ziņas, izstāst Uldi, kāpēc jādod šokolādu stjuartiem. Mēs, man liekas, tiešajā ēterā jau par šito esam runājuši nereiz vien. Tiešām, Kārli, kā vienmēr, forši ar tevi satikties, tiekamies noteikti vēl kādu reizi, kā dzirdēji tēmas. Mums ir vēl palikušas daudz un dikti. 9:39 ir pareizs laiks. Labrīt, Dārai ir jaunākā ziņa. Klausies 5 LV.